Jā, labvakar, mīļie draugi. Es ceru, ka mēs esam dzirdami un redzami, tad arī beidzot tiešraidē Facebookā. Protams, kā jau parasti, šis vakars tiek ierakstīts arī ar video kameru, lai vēlāk nesteidzīgi to varētu noskatīties un noklausīties. Joprojām dzīvojam un esam dīvainos un sarežģītos laikos ar dažādiem izaicinājumiem, gan katrs individuāli, droši vien katrs ar saviem, gan kā sabiedrība kopumā. Un arī šajā vakarā mēs, protams, domājām ar kolēģiem, par ko īsti runāt, kas ir aktualitātes. Un spriedām, ka no tāda teoloģiskā skatu punkta šis varētu būt īstais brīdis parunāt par pasaules galu. No vienas puses ironiski un tajā pašā laikā savā ziņā arī tomēr aktuāli, jo droši vien tīri, subjektīvi, psiholoģiski un personīgi neviens viens cilvēks šajā laikā piedzīvo iekšēju nezinu, trauksmi, tos psiholoģiskos stāvokļus, kādus mēs redzam atspoguļotus Bībelē pēdējos laikos. Jā, mīļie draugi, sveicināt vēlreiz. Diemžēl pirmais iesākums bija neveiksmīgs. Nobruka Wi-Fi signāls šeit draudzes centrā, kur mēs atrodamies, kas nozīmē, ka tēma, kuru esam šovakar izvēlējušies, ir pietiekami atbilstoša. Proti runāsim par pasaules galu. Un kā jau pasaules galam piederās, nobrūk ne tikai Wi-Fi, nobrūk arī daudzas svarīgākas infrastruktūras un arī cilvēka iekšējā pasaulē, cilvēka psihē un apziņā, arī var notikt un risināties dažādi negaidīti procesi, kas brīžiem nobrūk, diemžēl. Mēs neesam tā īpaši strukturējuši šo vakaru, neesam vienojušies, kurš kurā brīdī runās par kādu tieši tēmu, bet pasaules gals, protams, ir ļoti visapverošs temats kā tāds, bet pirms šīs pārējas un pirms šī ieraksta mēs runājam savā starpā par to, ka ir vērts varbūt atcerēties kādus sēnus notikumus, kas ir aprakstīti jau Bībelē un īpaši vecajā derībā, jo mēs esam kādreiz runājuši par to, ka Bībele diezgan adekvātā veidā mēģina atspogļot realitāti un interpretēt realitāti. Tajā skaitā dažādas kataklizmas un dažādas grūtus laikus, kuriem cilvēks ir gājusi cauri. Un runājām pirms brīža, un kolēģis Indulis ieteicās, ka tas, ko mēs šobrīd piedzīvojam, viņam savā ziņā nedaudz atgādina Ēģiptes mocības. Un kāpēc tieši Ēģiptes mocības, tad varbūt kolēģi pastāstiet arī ne tikai man un Linardam, bet arī visiem pārējiem, ko tu ar to domāji, sacīdams, ka tas, tie procesi, kuriem mēs ejam šobrīd sabiedrībā cauri, ka tie atgādina kaut ko no tās struktūras, ko piedzīvoja cilvēki toreiz. Nu jā, nu, man likās tas salīdzinājums tajā, ka kādreiz mēs šajos senajos Bībeles tekstos varam atklāt tādas kā schēmas, tādus kā nu, musturus, kas mūsu dzīvē bieži vien varbūt citā veidā, citā gaismā arī dzen parādās. Un es nezinu, cik daudz no skatītājiem to stāstu zin par to, kā notiek izredzētās tautas atbrīvošana no Ēģiptes verdzības. Un šis stāsts sākas ar ļoti tādu sakārtotu pasaules ainu, kur tā tad ir viena no lielākajām sava laikmeta civilizācijām, ārkārtīgi slavena, ārkārtīgi spēcīga,
spējīga radīt tādus pieminekļus, kurus mēs vēl šobrīd apbrīnojam, viņu inženieriju un viņu spējas organizēt procesus. Un šajā ļoti organizētajā struktūrā izraeliešiem ir zināma vieta, un konkrēti tas ir, viņi ir vergi, viņi tātad ir apspiestie. No eģiptiešu perspektīvas tātad viņu pienākums ir pildīt savus uzdevumus. Un kamēr tā dzelžainā sistēma darbojas, tamēr arī faktiski nav nekādu cerību no šīta stāvokļa izkļūt. Un tad notiek kaut kas ļoti negaidīts, ko paši izraelieši vēlāk apraksta kā tādu īpašu dieva žēlastību, kā īpašu dieva iejaukšanos, kas tiek tādā poētiskā, varētu es pateikt, veidā, ļoti dramatiskā veidā, izstāstīts kā stāsts par 10 Eģiptes mocībām. Un tās mocības ir aprakstītas pēc vienas un tās pašas struktūras, proti Mozes dodās pie faraona, lūdz tiesības uz brīvību, bet faraons pasaka nē. Un tad seko dramatiski notikumi. Kaut kas atgadās, teiksim tā. Un visas šīs mocības, vismaz sākotnēji, tādas varētu teikt dabas parādības. Kaut kas, tur, nezinu, Ēģiptes, respektīvi Nīlas ūdeņi mainās, tur kaut kāda savairojas, kaut kāda kukaina, tur nākamajā brīdī kaut kādas slimības izplatās. Un mēs redzam, ka vienu no šiem triecieniem, tā struktūra, ja tā drīkst teikt, izstura, un faraons vienalga neatlaiž tautu. Un tad sako nākamais trieciens, un vēl ar vienu viņš neatlaiž, un vēl nākamais, un vēl nākamais, un vēl nākamais, un tikai tad, kad faktiski jau tās mocības ir sasniegušas galējo robežu, tad šī te ļoti dzelžainā struktūra vienkārši kaut kādā brīdī sabrūk. Un tad man bija jādomā par to, ka mēs šobrīd esam liecinieki arī dzen tādam procesam, kura pirmajā stadijā mēs knapi vēl esam. Šeit Latvijā mēs vēl varam teikt sevi laimīgus, šodien ir pirmdiena, un cik es šobrīd lasu ziņas, tad mēs vēl nevienu upuri neskaitām. Neviens cilvēks mūsu zemē vēl nav miris no šīs jaunās slimības. Ja? Bet es domāju, ka tas ir tikai diemžēl laika jautājums, ka tas vilnis arī tīri tajā vīrus un slimības un ciešana nozīmē līdz mums atnāks. Bet tas, no kā man visvairāk ir bail, ka tā ir tikai pirmā mocība. Respektīvi, ka tā var būt līdzīgi kā toreiz Eģiptē, tas bija tāda vesela kaskāde, vesela tāda secība, kur viena krīze izraisa nākamo krīzi, kur viens notikums izraisa atkal pilnīgi jauns notikums. Nu, daudz jau šobrīd to zina, ka, piemēram, mēs šobrīd esam situācijā, kurā ne tikai veselības sistēma tiek pārbaudīta, bet, piemēram, visa valsts ekonomika piedzīvo pamatīgu triecienu. Ja? Un tas nozīmē, ka vēl nākamajā mirklī, kad ir ekonomiskā krīze piedzīvota, tad tas pāriet tajā, ka ir sociālā krīze, respektīvi cilvēkiem, es atvainojos, nav ko ēst, viņiem sāk rasties milzīgas problēmas, vienkārši naturāli izdzīvo. Un tā, ka viņiem ir šādas sociālas problēmas, tad nākamā krīze ir politiskā krīze, jo cilvēki neapmierināti, cilvēki meklē vainīgos, viņi prasa atbildību no kaut kā, kāpēc ar mums tā notiek. Jā. Un kas, diemžēl, pasaules vēsturē ir arī redzams, ka pēc lielām politiskām krīzēm bieži vien seko vēl arī militāras krīzes. Ja, tādā ziņā, ka valsts sāk savā starpā ļoti agresīvi savas intereses aizstāvēt un pārbīdīt kaut kādas robežas. Ja. Un tad iedomājies, mums ir vīrus, pēc tam mums ir ekonomiskā krīze, pēc tam sociālā krīze, pēc tam ir politiskā krīze, vēl kaut kāda krīze. Un man ir lielas aizdomas, ka līdzīgi kā šajā vecās darības stāstā, mēs esam liecinieki notikumu kaskādei, kura līdz nepazīšanai var izmainīt to pasauli un visticamāk izmainīs to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Tā ir skaitā arī reliģisko pasauli, tā ir skaitā vispār veidu, kā mēs funkcionējam. Vai šī kaskāde ir neapturama? Nu, man ir aizdomas, ka viņa ir teju vai neapturama. Nu, tas ir, protams, ka es neesmu pareģis, es neesmu pravietis, un es arī nevaru kaut kā ļoti tieši pārnest arī, piemēram, stāstu par Ēģiptu uz mūsu dienām. Ja? Bet es domāju, ka tā trakā lieta ir tā, ka no viena soļa izriet nākamais solis.
Piemēram, ja tu negribi, lai cilvēki naturāli nomirst milzīgā daudzumā, tev ir jāsēž mājās. Ja tu sēdi mājās, tev ir jānobremzē visa ekonomika. Sākumā tu vari sevi mierināt ar to, ka valstī ir kaut kāda neliela līdzekļa, ka viņi var kaut ko kompensēt. Bet tie līdzekļi jau rodas no ekonomikas, no nodokļu ieņēmumiem. Ja ekonomika stāv, nodokļu ieņēmumu nav. Šobrīd tā valsts nauda ir, bet mēs jau nevaram viņu laist par riņķi vienkārši. Ja? Tas nozīmē to, ka nākamajā brīdī viņi beidzās. Mums ir jāsāk, nezinu, kaut kur aizņemties, vēl kaut kas. Un es baidos, ka tie tālākie soļi ir ļoti dzelžaini. Nu, tādā ziņā, ka mēs esam iepriekšējās krīzēs jau redzējuši, kā tas notiek. Var sakot, mīļa draugi, ar šo tad mēs arī beidzam raidījumu, jo izskatās, ka... Pasaules gals ir tur. Pasaules gals ir te aiz stūra. Un tas viens akmentiņš tajā dīķī reiz iemests rada neizbēgami šos koncentriskos apļus, šos viļņus, kur katrs nākamais ietekmē šo situāciju aizvien tādā plašākā Bet tas, ka viņš smaida, tas, ka tu smaidi, nozīmē, ka tu vēl tā kā līdz galam netici? Vai Nē, kāpēc? Es smaidu tāpēc, ka mēs ar šo nebeigsim raidījumu, tikai tik daudz. Ja? Jo. Rēģipti jau tā pasaule nebeidzās. Jā, nē, no redzi, un tā ir tā otra lieta, ka ja mēs pieķeramies pie šī jēdziena pasaules gals, tad, protams, mums uzreiz nāk prātā Hollywoodas filmas, dažādi kaut kādi ainas, arī traki sludinātāji, kas ir visos laikmetos vienmēr bijuši un sludinājuši, ka tūlīt tajā un tajā datumā nāks pasaules gals, un mēs jau varam mierīgi pārdot īpašumus un ietīties baltos palagos vai vismaz kaut kā tam līdzīgi. Un tad vienmēr mēs esam jau kaut kā iepriekšējās lekcijās un arī sprediķos daudz to uzsvēruši, ka šis jēdziens pasaules gals, kā mēs latviski viņu latviskojam, faktiski nozīmē nevis sabrukumu un beigas, bet nozīmē ļoti svarīgu tādu kristīgās teoloģijas, judeokristīgās teoloģijas atziņu, ka šī pasaule ir Dieva radīta, Tas nozīmē, ka viņai ir kaut kāds mērtiecīgs sākums un ka šī pasaule virzās pretī piepildījumam, virzās pretī noteiktam mērķiem. Pirms mēs ķeramies klāt pie šo jēdzienu aplūkošanas pasaule un gals jeb piepildījums, es gribu tomēr atgriezties vienu soli atpakaļ un pieķerties tam, ko Linards sacīja, ka ar Ēģipti jau pasauli neapstājās. Respektīvi, pat ja Ēģiptes sistēma vecajā derībā nosacīti sabruka un tā sabiedrība piedzīvoja noteiktas kardinālas grūtības un izaicinājumus, tas, kas šobrīd, manuprāt, ir tā sliktā ziņa, ka mēs nerunājam, kā tas ir noticis dažkārt ar dažādām epidēmijām, slimībām un kaut kādiem tādiem lieliem satricinājumiem, mēs šobrīd runājam par globālu parādību. Pat, ja es saprotu spāņu gripa vai mēris vai kaut kādas tamlīdzīgas izpausmes pagātnē, ir bijušas vairāk vai mazāk tomēr lokāls. Tur jā, nomirst ļoti daudz cilvēki, jā, tur kaut kādas ekonomikas sabrūk, jā, kaut kādas struktūras sabrūk, bet pārējās pasaules daļās dzīve turpinās un tā pārējā pasaule, tā sakot, spēja kaut kādā veidā kompensēt to sabrukumu, kas ir noticis vienā konkrētā vietā vai reģionā. Tā problēma šobrīd ir tā, ka mums ir darīšana ar globālu parādību, kas ietekmē visas pasaules daļas un valstis un vietas. Bet manuprāt, un es nezinu, ko jūs par to sakāt, Tas cerības stariņš ir šajā gadījumā tas, ka tas vilnis, ja tā sakot, tomēr fiziski veļās pāri pasaulē tādā secīgā veidā, ka tas nav aptvērs momentā visu pasauli, kur visa pasaule vienā piegājienā ir ierauta tajā, kur tā sākotnējā problēma, lūk, mēs redzam, bija Ķīnā, Tagad tā ir pārmetusies uz Eiropu un izskatās, ka arī uz Amerikas Savienotām valstīm, bet pa to laiku, lūk, Ķīna un Dienvidu Austrumu Āzija lēnām pamazām, es ļoti ceru,
atgūstās no visa šī, un tad, kad savukārt lūk šeit viss bruks un juks, ka būs tomēr pasaulē kaut kādas vietas, kas būs jau mazliet attapušās un varēs sākt kaut kādā veidā kompensēt un palīdzēt. Ja? Respektīvi, ka nu, lai arī ir tās ēģītas mocības un lai arī ir tā kaskāde, kā Indulis sacīja, un ka lai arī mēs neizbēgam iesim tam visam cauri, ka tas nenotiek uzreiz vienlaikus visos reģionos, bet kaut kā tā pasaule, es ļoti ceru, un sabiedrība, globālā sabiedrība kopumā spēs kaut kā nokompensēt. Nu, tas atslēgas vārds gan tai sliktai, gan tai labai ziņā ir tieši šis vārds globāls. Tāpēc, ka taisnība cilvēki iepriekšējo tādu lielu krīžu gadījumos, viņi nepārvietojās tik ļoti kā tagad, viņi netikās no vienas pasaules daļas ar citas pasaules daļas cilvēkiem. Un tas, protams, izraisa to, ka šī krīze globāla, taču arī tie risinājumi var būt tikai globāli tādā nozīmē, ka iespējams cilvēks ir nonākusi nu, tik tālu kaut kādā arī varbūt tāda atbildības sajūtā vai nu... Ka viņi arī ir gatavi savstarpēji palīdzēt, viņi ir gatavi kaut kā miedarboties un lūk, tur vieni ir tikuši tālāk, tie tur palīdz tiem, kas vēl nav tikuši tālāk, rudās kaut kādas zināšanas, kaut kādas prasmes, kaut kādas idejas. Tur viena noteikuma tiek pieņemta Vācijā, pēc divām nedēļām viņiem ir šeit, vai ne, mums varbūt nav tik trak, kā pirms divām nedēļām bija Vācijā, bet tas, nu, tas ir kaut kā tagad tāds tīklojums, kas veidojās un līdz ar to arī, manuprāt, tur ir tas cerības stars pie tiem globālajiem risinājumiem. Nu jā, bet tagad atgriežoties atpakaļ, piedošanu par šo ekskursu, atlicienu atpakaļ, bet atgriežoties pie pasaules gala, pie šī jēdziena pasaules gals, kā mēs to latviešu valodā tulkojam, bet laikam jau būtu jāpaskaidro varbūt abi šie jēdzieni. Un es varbūt gribētu pievērst uzmanību vārdam pasauli, ka latviešu valodā šo vārdu pasauli mēs vairāk lietojam, manuprāt, es zinu, kā tas skan jūsu ausīm, bet manuprāt, mēs šo vārdu lietojam tādā, nu, tādā eksistences nozīmē, tādā dabas nozīmē arī kā fiziskā pasaule, kurā mēs dzīvojam, kurā mēs atrodamies. Un tad, kad mēs lasām, lūk, piemēram, Jāņa atklātnes grāmatu vai evaņģēliju noslēguma nodaļas, kurās ir aprakstīts pasaules gals un tur tiek lietoti šie tēli, šie dabas tēli, saule un mēnesis un debesis un tam līdzīgi, mēs momentāli un automātiski asociējam to ar fiziskās pasaules bojājumu. Bet labojiet mani, ja es kļūdos, bet antīkajā izpratnē grieķu pasaules domāšanā šis vārds kosmos netiek parasti lietots dzīvās dabas nozīmē, kā drīzāk tiešām cilvēka radītās pasaules nozīmē. Kosmos ir cilvēka struktūrētā pasaule. Kosmos ir sabiedrība. Tā varbūt plašāk runājot, ka runa ir par cilvēka veidoto pasauli un tās Man jāsaka, ka, protams, īstenībā runa jau nav par grieķiem. Viņiem kosmos tiešām ir sabiedrība pamatā. Struktūrētā pasaule iepratīja haosu. Bet runa jau ir droši vien par ebreiskajām saknēm, kur vārds olām nozīmē gan. Tas tiešām nozīmē visu manu dzīvi, ja, to vidi, kurā es dzīvoju. Bet olām šķiet vispār nozīmē laiks vairāk nekā telpa? Nu, jā, realitāte, pasaule, dzīve, tāda, kāda viņa šobrīd ir. Bet es sacītu, ka jā, ka Bībeles izpratnē mums ir jāsaprot, ka tas vēstījums, ko arī mēs lasam, teiksim, evaņģēlijos, kur Jēzus runā par šiem jautājumiem, brīdinādams par pasaules galvu, ja tā drīkst teikt, ka tur viņš runā nevis par to, ka, redziet, Dievs ir radījis kaut kādu pasauli, un tad vienkārši vienā brīdī viņai pienāks beigas, un tad mēs pārcelsimies varbūt kādā citā pasaulē, cerams, un tad kaut kādu priekšnoteikumu, lai mēs te citā pasaulē nokļūtu.
Bet viņam stāsts ir par to, ka pasaule, kāda viņa šobrīd ir, nav vēl sasniegusi savu piepildījumu. Tāda nozīmē, ka viņa vēl atrodas tādā attīstības un veidošanās procesā. Un vai tas nozīmē, ka lūk, šai pasaulē, kāda viņa tagad ir, viņai ir jābeidzās, vai jā. Mūsu vidū veidotos kāda cita sabiedrība vai cita pasaule un cita realitāte. Jā, jā, protams, jā. Bet, un tādā nozīmē tas, kādas lietas šobrīd ir, kā mēs arī vienā no vakariem šeit runājām, jā, jā, tieši tā, tam ir vienā brīdī jāliek punkts. Jā. Tas nevar, teiksim tā, Bībeles izpratnē vispār ļaunums vienmēr ir galīgs lielums. Labais ir mūžīgs, jo tas nāk no Dieva, bet ļaunums īstenībā var krietnu laiku turpināties, bet viņam nav nākotnes, viņš ir kaut kādā ziņā ierobežots. Es domāju, tur, kur tas pārpratums rodās daudz cilvēku galvās, ir, ka tad, kad mēs domājam un runājam par pasauli, mēs viņu iedomājamies statisku. Tādā nozīmē zemesvota. Nu, jā, nu, ir reku pasauli, rekur ir ēkas, rekur mēs dzīvojam, rekur ir saule, mēnesis, zvaigznes. Nekas nemainās, tā sakot, tajā dabiskajā lielajā pasaulē, tur lielās līnijās nekas nemainās. Un tad ko? Tagad šai pasaulē pienāks beigas. Bet, ja mēs atkāpjamies no šīs statiskā skatījuma un saprotam, ka viss ir process, ka dzīve ir process un pasaule ir process un sabiedrība ir process, tad patiesībā pārmaiņas notiek katru mirkli. Ja? Tāpat kā cilvēku organismā, katru mirkli aiziet bojā šūnas, katru mirkli dzimst jaunas. Ja? Tas visu laiku ir nepārtraukts process. Un ja mēs paskatītos, piemēram, sabiedrības attīstību, tad arī mums atliek paskatīties un patīt, tā sakot, filmu atpakaļ, nezinu, tos 200 gadus, mēs atraktos pilnīgi cita veida sabiedrībā ar pilnīgi cita veida domāšanu un struktūru. Tā pasaule ir beigusies, tāpat kā ir beidzies tas cilvēciņš manā vārdā, kurš tika saugs, kurš gāja bērndārzām vākai uzvalciņu. Tas cilvēciņš ir beidzies, viņa vietā ir kāds cits. Jā, jā, un es domāju, tas ir tas, kas mums būtu jāsaprot, ka tad, kad ir runa par pasaules beigām, tad drīzāk lūk runa ir par šo nepabeigtību, kura joprojām turpinās, pasauli joprojām veidojas, un visu laiku kaut kas no šīs pasaules iet bojā, kaut kas dzimst vietā, kaut kas iet bojā, kaut kas dzimst vietā, un tā nepārtraukti uz priekšu. Un kādreiz varbūt var notikt tā, ka tieši kaut kādas lielas krīzes un turbulences atklāja, ka tie risinājumi, kas derēja līdz šim, kamēr tā krīze un turbulence nebija, tie piepieši nespēja to krīzi pārvarēt. Tā pasaule, kāda viņa bija līdz šim punktam, viņa nav spējīga tikt pār šim punktam. Līdz ar to ir jārodās kaut kam jaunam, kaut kādai jaunai pieejai, jaunai pasaulē pēdiņās. Nu jā, es sacītu tā, ka tas ir tāpatās kā jebkurā dzīves jomā. Stāsts ir par to, ka, lai kaut kas jauns nāktu, tiešām ir vajadzīgs zināms satricinājums, jo tad, kad kaut kas ir izveidojies, viņam ir tendence nostiprināties, vai ne? Un es domāju, ka mēs daudzi runājām par to, ka tas, kā mēs esam kādā virzienā, mēs esam iegājuši ekonomiski un ar klimatu un ar vispār attieksmi pret pasauli, ka kaut kas nav kārtībā, ka kaut kas nav galīgi labi. Bet tajā pašā laikā, nu bet jā, izdarīt arī neko nevar. Tu taču nevari, nezinu, visu pasauli apturēt, ja? Un tagad pārstruktūrēt un piespiest visus pārstruktūrēt. Ja? Un es domāju, ka tieši tāpat kā šie senie stāsti runā par to, ka dažkārt pati realitāte nāk mums palīgā, lai gan šī palīdzība nav patīkama, tieši tāpat tas notiek arī šai gadījumā. Proti, tu pat īsti, bija jau cilvēki, kas bija iedomājušies vairāk tādās fantāziju grāmatās par to, kā tas viss varētu izskatīties, un, protams, bija zinātnieki, kas bija modelējuši visu kaut ko, bet, lielākoties tas mums tā likās, droši vien, kad ir iespējams kaut kas tāds. Bet tagad, kad tas reāli notiek, mēs redzam, ka tas ir viens mirklis un pasaule apstājās. Un īstenībā tu tā ļoti optimistiski runāji par to, ka tas tā smuki tur veļās tur un vienā brīdī jau ir viena pasaules daļa ir vaļā un otra vēl turpina tikai
ietei krīzē cauri, es domāju, ka tā lielā problēma šobrīd ir tā, ka faktiski globalizācija ir aizgājusi tik tālu, ka mums ir liels viens liels ciems. Un viss šis ciems šobrīd ir problēmās. Un pat, ja piemēram, nezinu, tur liekās, ka vienā vietā tas vīrus ir tā kā mazliet apspiests, ja, un teiksim, nospiests, tas nebūtu nenozīmē, ka pasaule tur tagad ir pilnībā atgūsies. Jo atkal man jāpiemin tā kaskāde, tāpat ekonomika. Viņa visu pasauli ir cieši saistīta. Runa jau nav par to, ka, piemēram, nu nezinu, manā reģionā vīrus ir beidzies, nu es tagad pa pilnu programmu atkal dzīvošu. Visa ekonomika ir savstarpēji saistīta. Ja mani klienti visi turpina slimot, man jau nav jēgas neko ražot, un tā tālāk, un tā joprojām. Mēs pat nepārredzam to, cik ļoti viss ir saistīts, samudžināts kaut kādā ziņā. Un līdz ar to tas, kas šobrīd notiek, ir viena, manuprāt, absolūti, ne, nu, kā lai to nosauc, neaprakstāma korekcija, kas notiek. Jā, es piekrītu, ka mēs neredzam vēl iespējamās sekas, mēs neapzināmies iespējamās sekas, bet nu, te man jāsaka tā, es varu tikai izteikt cerību, ka ja vien mēs fiziski visi nenomirsim, nu reāli tādā vārda tiešā burtiskā nozīmē, ka mēs būdami ļoti adaptēties spējīgi un būdami ar ļoti lielu izdomu, ka mēs atradīsim veidus, kā pārstruktūrēt, nezinu, ekonomiku, sociālos jautājumus, politiskos jautājumus, pat, ja mums būs jāizdomā kaut kas līdz šim nebijis. Un iespējams, ka tā nu, kataklizma, kurā mēs šobrīd lēnām ieejam, viss globālais ciems, kā tu saki, pat, ja tas nu, nu, nobrucinās, nu, ļoti līdz kaut kādiem pamatiem, nu, ka mēs kā cilvēks kopumā tomēr atradīsim veidu, kā uzbūvēt kaut ko jaunu. Jo es domāju atkal, tādus globālus satricinājumus, nu, kaut vai nezinu, ekonomikā vai sociālā iekārtā, cilvēks jau kopumā ir piedzīvojis nevienu vienu, piemēram, nezinu, pāreja no verdzības iekārtas uz citu iekārtu. Es domāju, arī bija nu, tāda, ka bija grūti iedomāties vergturiem, nu kā tas varētu būt, ka man nebūs ko vergi, kā tad ekonomika vispār strādās, ja? Vai, piemēram, pārēj no kaut kāda feodālismu uz kapitālismu. Jā, kolēģi, bet tas viss ir bijis saistīts ar nežonīgiem upuriem. Un es domāju, te ir tas atgriežoties atpakaļ pie mūsu šī vakara tēmas, es domāju, ka tas sarežģītais, ko Bībele arī nepārtraukt mums rāda, ir tas, ka pasauli atrodas attīstībā, vēlreiz atkārtosim. Šī attīstība paredz to, ka nepārtraukti kaut kas vecais tiek ārdīts, kaut kas jauns dzimst. Vieniem vecās pasaules ārdīšana ir lielākā iespējamā katastrofa, citiem tā ir lielākā cerība, ka beidzot viss tā ārprātīgā sistēma tiek izārdīta un kaut kas jauns varēs tapt. Tieši tāpat atkal tie, kas ceļ kaut ko jaunu. Vieniem tā ir cerība, otriem tas ir izmisums. Ja? Tieši tā. Tas ir tāds milzīgs process, un šādā ziņā jāpiekrīt arī, ko Linnards teica, un tā tālāk, tas ir vajadzīgs. Tas izārdīšanas process ir nemazāk vajadzīgs kā celšanas process un stabilitātes process. Bet kaut arī mēs ticam, ka tas viss virzās pretī labam mērķim, un tas, ko tu nu patās ieskicēji, ka mēs drīkstam cerēt, ka galu galā, lai kas arī notiktu, pat ja būtu jāsāk stipri no sākuma vai jāatkrīt krietnu gabalu atpakaļ, nu tad nu ko, nu tad izdaram secinājumu neim uz priekšu, dzīvība tādā nozīmē neapstāsies, tā ir tie liela taisnība. Un no tāda viedokļa mums ir jāpraktizē tāda, es domāju, garīga skaidrība par to, ka šajā pasaulē notiek tas, kas var notikt un kam līdz ar to savā ziņā ir jānotiek. Šeit nenotiek nekas tāds, kas ir tāds totāls ārpus visas loģikas esošs. Ja? Pasaulē ir pašai sava loģika, ja tur, piemēram, ir kaut kāda pārapdzīvotība, ja tur ir kaut kāds, teiksim, disbalanss vienā punktā, tad attiecīgi pat nelielas izmaiņas var radīt milzīgus viļņus. Ja? Un tas ir, kas šobrīd notiek. Bet no otras puses paliek pāri tas, ko arī Jēzus runā.
Viņš runā par pasaules galu kā par pozitīvu lietu. Bet vienlaikus viņš saka, ka pirms tā gala, respektīvi pirms pasaules, ir sasniegus piepildījumu. Tur ir tās lielās nelaimes, kataklizmas, un atkal tur ir vesela kaskāde ar lietām, kuras notiek pirms pasaules gala. Es mēģināšu par šo laiku bišu pārsliegt vēl mikrofonu, varbūt, ka mūs varēs dzirdēt labāk tie, kas tiešraidē redz, jo mums palika uz kameru. Jā. Jā, es iedomājos arī šie Jēzus vārdi par to. Jūs uzrakstiet, vai jūs dzirdat labāk šo brīdienē? Jā. Šie Jēzus vārdi par to, ka tātad pirms šī piepildījuma tur nāks lietas, ar kurām būs jācīnās un tā. Bet var jau būt arī, ka šie vārdi gan runā par kaut kādu, varbūt, to galvējo piepildījumu, to galvējo mērķi, bet arī par kaut kādiem starpmērķiem. Nu, jo nav nekāds noslēpums, ka mēs varam novērot reflektīvu vēsturē, ka nu, pie dažām šīs pasaules labākām versijām nekā iepriekš, tā pasaule ir nonākusi caur tādiem ļoti lieliem satricinājumiem un kaut kā, nu, kad viņi ir tik ļoti satricināti, viņi ir piebaši atjēgusies pie kaut kādiem jauniem perspektīvām, uzdevumiem, un tagad tā retrospektīva skatoties, mēs redzam, nu jā, nu šī pasaule 21. Gadsimta sākumā ir kaut kādā ziņā, nu viņa ir labāka versija pasaulē, kur bija 20. Gadsimta 30. Gadu beigās, vai ne? Nu, to mēs arī varam pamanīt, vismaz nu daļa no šīs pasaules. Kāds no vērotājiem salīdzinā šo visu procesu ar dzemdību sāpēm? Un interesanti, ka tas ir arī tieši jaunās derības, arī Kristus piemērs, vai ne, par to, ka lai bērns piedzimtu, viņš izveidojas mātes ķermenī, un no vienas puses tur kaut kā tas sākumā liekās tādā līdzsvarā, un tad vienā brīdī tam ir jādzimst, un tas ir saistīts ar ļoti lieliem pārbaudījumiem, ļoti lielām sāpēm, un šīs sāpes nav mērķis, ja? Tas mērķis vai tas telos, tas pasaules piepildījums nav sāpes. Jo tas būtu briesmīgi, ja mēs dzīvotu ar tādu sajūtu, ka beigu beigās viss vienalga ies bojā un beigu beigās visam, ko mēs te esam cēluši un darījuši, nebūs jēgas. Bet pirms tam, kā Linets arī teica, gan globālos, gan arī tādos mazākos mērogos, ir šis jautājums par to, kā mums tikt pāri tām krīzēm, tiem atsevišķajiem punktiem, kur ir kaut kas, kur ir tas tumšais. Kur ir tas ārdošais posms. Kā pārdzīvot šīs dzemdības. Jā. Jā, bet klausoties jūsos, es negribētu, lai klausītājiem varbūt rastos iespējas, ka Dievs tā visu ir labi iecerējis, tā sakot, jau no pasaules iesākuma. Viņš ir tā izdomājis, ka tur būs jāiziet cauri tiem cilvēkiem, nu tad uzsūtīšu viņiem to un šito un to, un tad pirmo pasaules karu, otro pasaules karu, un ja tam tiks cauri, tad pēc tam padomāšu par kādiem vīrusiem. Es gribētu varbūt to formulēt tā, ka tas pasaules piepildījums, jeb tas piepildījums, uz kuru Dievs ved mūs, kā viņa radīto pasauli, notiek varbūt brīžiem par spīti visam, ko mēs te savāram un ko mēs te piedzīvojam un ko mēs paši te, tā sakot, viens otram nodarām. Ja? Ka tās, nu, tā metafora ar tām sāpēm, ir, manuprāt, korekta tikai tik tālu, ka tās sāpes nu, nav kaut kas, kas, tā sakot, ir Dieva plānā, ka nu, es tā tagad vedīšu viņus pie prāta caur to, ka es viņiem tagad piespēlēšu šos un citus pārbaudījumus. Ja? Es gribētu to formulēt tā, ka jā, ka mēs varētu iet tam piepildījumam pretī, varbūt arī mazliet piedomājot pie tā, nu, kas tad ir mūsu spēkos, kā mēs uzvedamies, kā mēs rīkojamies. Un pat, ja mums ir jāsastopas ar kaut kādu krīzi, nu, nezinu, nu, lūk, vīrus vai ekonomiskās grūtības, ka mēs padomājam, nu, kā mēs varam to visu mazliet kaut kā kopīgi padarīt vieglāku, ne tik traģisku. Bet tās ir divas dažādas lietas. Es atminos Dorotejas Zeles reiz rakstīto vienā viņas grāmatā ar nosaukumu, kā reiz ciešanas, viņš tā sauc šo grāmatu. Un viņa raksta tādu interesantu domu, ka patiesībā tikai cietēji var palīdzēt cietējiem, jo tikai cietēji
ir ieguvuši kaut kādu jūtīgumu iepretī ciešanā. Un līdz ar to viņi redz, ka tur kaut kas nav kārtībā. Viņi izjūt šo netaisnīgumu, viņi tikai ieklausoties cietējos, mēs varam saprast, kā vispār šiem cietējiem palīdzēt. Un tad es tagad te sēžot iedomājos, ja, bet kas tad ir tas piepildījums, kad mēs tā runājam par pasaules mērķi un kā, kas tad tur būs, mēs tur visi ko darīsim. Un tad es iedomājos, ka tāpat kā Jāņa Atklāsums grāmata runā par šo kristālu pilsētu, šo pilsētu no stikla, vai ne, kur varbūt tas piepildījums ir tāds, ka mēs tik ļoti jutīsim viens otru, mēs tik ļoti tā kā pazīsim viens otru, ka radīsies kaut kādas tik dziļas attiecības, kurās būtu ļoti grūti iedomājums, ka cilvēki viens otram nodara ciešanas, un otrkārt, ja tādas arī būtu kādu citu iemeslu dēļ, tad tā būtu tāda nu, milzīgā līdzcietībā un solidaritātē balstīt šī pasaules, šis piepildījums. Tā kā varbūt šis piepildījums nav tāds, ka tur viss būs atrisināts un tagad, nu, nezinu, bet kaut kā, kas aizdīts ar mūsu pašu jūtīgumu pret sāpēm, pret ciešanām, pret cilvēkiem, kaut kas tāds. Nu, tā kāda ir tāda mīlošas attiecības. Jā, es domāju, ka pavisam noteikti atkal mums šeit droši vien ir jāierauga tie procesi vairākos līmeņos. Viens ir kaut kāds dabas līmenis, otrs ir kaut kāds sabiedrības struktūras līmenis, un pavisam noteikti trešais ir kaut kāds individuālais līmenis arī, vai ne? Kur, piemēram, atceramies Pāvila lietoto metaforu, ka tam vecajam cilvēkam ir jāiet bojā, un tam jaunajam cilvēkam mūsos ir jāaug un jādzimst un jāaug un jākļūst aizvien stiprākam. Un es domāju, ka tas ir tas, uz ko tu vedini, vai ne? Ka ejot cauri tām turbulencēm un tām mocībām un grūtiem laikiem un ikdienas tā vai citādi piedzīvojot kaut kādu pasaules galu, ka tas ir jautājums arī par katru indivīdu kaut kādu spēju kļūt līdzcietīgākam, saprotošākam, mīlošākam beigās. Jā, bet es gribu bišķi atgriezties pie tā, ko tu sacīji, tu mēģināji tā, es domāju, es ļoti to līdzdalu šo vēlēšanos kaut kā pateikt, ka Dievs nav tas, kurš mūs moca, viņš nav tas, kurš ir ciešana autors un tā tālāk vai projām, un tam ir es domāju, ka es dzirdu, kāpēc tu to saki, un es pats esmu diezgan daudz par to šādā veidā runājis, jo man liekas, ka ir daudz cilvēki, kuri vispār savas attiecības ar Dievu saprot tādās, kā lai pasaka, tiesneša vai kaut kāda tāda nepātraukta uzrauga un viņa pakļautā vai kaut kāda verga vai kaut kāda noziedznieka kategorijā. Jo tas ir kā Bībele bieži vien par to runā. Nu, jā, nu viņi runā, jā, tieši tā, bet nu, teiksim, netik krasi, kā mēs kādreiz paši to pieliekam klāt, un īstenībā vēsturiski tas vispār ir nācis vairāk caur, teiksim, to pašu islamu teoloģiju, ja, savā laikā nekā caur kristīgo vai judeokristīgo teoloģiju. Un tad tā sajūta ir apmēram tāda, ka lūk, šis ir sots par mūsu grēkiem. Un tad iznāk tā, ka lūk, es slikti uzvedos tur, pārāk kaut ko nepareizi darīju, un tā nu tagad Dievs ir sadusmojies uz mani un mani sodīs. Un, protams, šādās kategorijās es tev pilnīgi piekrītu, ka mums nevajadzētu domāt. Bet tas, ka pilnīgi visas lietas šajā pasaulē tomēr teoloģiski skatoties ir neizbēgami saistītas ar radītāju, tas tā tiešām ir. Un man liktos ļoti svarīgi atcerēties, ka, piemēram, jaunajā derībā ir vesela tāda literatūras daļa, daži fragmenti no evaņģēliem, ir īpaši, protams, Jāņa Atklāsmes grāmata, ko sauc par apokaliptisko literatūru, apokalipsē. Un šis vārds tīri tehniski tulkojumā nozīmē atklāsmi. Apokaliptēni, tas, kas bija aizsegts, tagad tiek atklāts, tāpēc arī Jāņa Atklāsmes grāmata, latviskais tulkojums. Bet šis vārds apokalips, tur ir atkal ļoti interesanti viss kaut kas apakšā, bet viena no viņa galvenajām funkcijām, Jāņa Atklāsmes grāmatas funkcijām, piemēram, ir parādīt to, atklāt to, ka aiz šķietamā haosa, sabrukuma, ārprāta,
kas pasaulē valda, tomēr tas dievišķais nodoms tiek īstenots. Un savā ziņā tas viss kalpo šim lielajam mērķim. Tas ir tas pats apmēram, tas ko tu ir, saki. Es klausos, kā jā, tas ir tas pats. Jā. Nē, bet es tikai gribu pielikt klāt to, ka tas nav tā, ka Dievs vienkārši arī, kā lai pasaka, skatās no malas un bezpalīdzīgi vienkārši saka, nu piedodiet, jā, nu es pats nezinu, kā tas vīruss tur gadījās un tā tālāk. Tās attiecības, tā pasauli ir, un Dieva ir visnībā ļoti liela mīkla, jo no vienas puses, jā, viņš nav tas, kas ir ciešanu, tāds autors, vai ne, no otras puses, kas ir ciešanas, ja, tas ir tās ir situācijas, kuras neatbilst kaut kādai mūsu izjūtai par to, kā lietām ir jābūt, tās ir sāpīgas pieredzes, ja, bet es uzdošu mazliet provokatīvu jautājumu, vai vienmēr tas, kas ir sāpīgs, automātiski nav vajadzīgs, piemēram. Ja? Un tad, kad mēs sākam par šiem jautājumiem domāt, mēs saprotam, tā dinamika ir ļoti interesanta. Un šie senie Bībeles teksti grib pateikt vienu ļoti lielu lietu, ko mēs faktiski jau te arī sakam, bet vienkārši es to gribu vēlreiz pasvītrot. Ka lai kāds būtu šis haoss no ārpuses, lai cik neizskaidrojami briesmīgas mums liktos lietas, mēs izdarītu varbūt īstenībā pareizi iekšēji, ja mēs sacītu arī tajā visā un arī cauri tam visam mums ir jāzina, ka pēdējā nozīmē nekas nav izgājis ārpus lielā plāna, tādā nozīmē, ka pasaule virzās pretī savam piepildījumam. Nu jā, tā... tā ir tā ciešana mistērija, par ko, protams, mēs droši vien neatrisināsim viņu šeit, bet tas... Jo pretējā gadījumā tā sajūta jau pēc tā, nu, es visu mūžu taisīju savu mazo uzņēmumu. Respektīvi, es tur esmu ieguldījis visus savus līdzekļus. Es esmu, teiksim, tur noalgojis cilvēkus. Man nu jau beidzot lietas aizgāja. Ja? Un pēkšņi nāk pāri, teiksim, vīruss kaut kur Ķīnā radies no bruņu rupučiem vai sazina kurienes. Un pēkšņi viss tiek vienkārši noslaucīts līdz ar zemi. Un tad iznāk kāds saka, nu jā, nu tā gadās. Pasaule vienkārši tāda ir. Redzi, te mēs nonākam pie vienas tēmas, par kuru mēs tā kā ļoti nebijām plānojuši runāt par ciešanām vispār kā tādām. Un tad, kad man kādreiz ir bijis par šo tēmu jārunā kaut kur un jāmēģina saprast pašam un parunāt ar kādiem citiem cilvēkiem, es esmu atsaucies uz tādu, nu, tādu vispārēju mēģinājumu atrisināt šo problemātiku, proti brīvības jēdziens. Un brīvības jēdziens atkal visās iespējamās pakāpēs. Proti šī pasaule ir tāda, kāda tā ir. Nu, šī vārda visplašākā nozīmē ir tāda, kāda tā ir, no fiziskā, bioloģiskā un sabiedriskā viedokļa, tikai tāpēc, ka ir iespējama brīvība. Proti arī starp vismazākajiem, nezinu, atomiem, viņi brīvi savā starpā komunicē, brīvi piesaistās, atsaistās, un tikai tāpēc, ka ir šī brīvība, ir iespējama daudzveidība, molekulu, vielu un dzīvības un tā tālāk un tā joprojām. Bet šī brīvība, šī brīvības starp molekulām, ķīmiskiem savienojumiem un tā tālāk, vienā brīdī šī brīvība, šī nejaušība, piemēram, cilvēku ķermenī liek divām chromosomām kaut ko izdarīt, un pēkšņi cilvēkam ir viena lieka chromosoma, un piedzimis cilvēks ar Dauna sindromu. Un tā ir traģēdija, un tā ir kaut kādā ģimenē, tas ir izmisums, un tā ir neizpratne, un tie ir milz un daudz neatbildēti jautājumi. Ar to es gribu sacīt, ka, un tur ir tā mistērijas daļa, ka Dievs radot šo pasauli, ir viņu tādu radījis, un tajā neizbēgami ir iekšā šis brīvības elements. Un tieši šis brīvības elements, kā blakus efektu, vienā brīdī var radīt to, ko mēs redzam. Tur viena mutācija, viens nejauši pārlecis gēns, un skaties cilvēks noķer vīrusu, ko viņa ķermenis neatpazīst. Ja? Tur viena mutācija, bet pēkšņi rodas dzīvība. Ja? Viena mutācija, bet pēkšņi ir ļaundabīgs audzējs. Ja? Respektīvi,
pasaule, kuru mēs no vienas puses baudām, viņa ir ar savām blaknēm. Vai ne? Un tādā nozīmē, nu, ir vienkārši tā, kā ir. Bet tev ir pilnīgi taisnība, un tur es tev piekrītu, ka viss, kas ir, aizvien atrodas Dieva rokās. Un tas ir kaut kas, uz ko katram pašam mums ir jāatrod atbildi un ceļš pie šīs izjūtas. Ja? Ka viss, kas ir, ir potenciāli ar kaut kādām problēmām, bet tas viss aizvien ir Dieva rokās un tiek vests pretī, kā tu saki, tam lielam piepildījumam. Es gribēju uzsvērt, ka nu, pirmkārt, mani patiesībā ļoti bieži mulsina tāda, nu, tāda abstrakta vispārēja runāšana par šīm tēmām, par, piemēram, par ciešanām un tā. Jo es gribētu tā kā nodalīt mazliet, kā rodas ciešanas. Ne katra sāpīga pieredze, ne katras mūsu dzīves, kaut kāda krīze vai turbulence noveda mūsu ciešanās. Bet ciešanās, man šķiet, mūs noveda, ja mēs nepiedzīvojam izpratni no cilvēkiem, kad esam kādā vai citā situācijā, vai nepiedzīvojam līdzjūtību, vai paliekam vieni paši, vai mēs pazaudējam kaut kādu lielāko uzticēšanos Dievam, mums piepieši pazūd tas lielais saruna partners, un tad arī tādas varbūt, arī tādas nelielas lietas var novest mūsu lielās ciešanās. Un tāpēc tas drīzāk tas stāsts ir par to, mēs nevaram izmainīt daudzas pieredzes, kuras cilvēkiem ir jāpiedzīvo. Beigās mēs katrs varam būt droši, ka mēs arī mēs savās dzīvēs, tīpaši dzīves noslēgumā, piedzīvosim viskaut kādas iespējamas pieredzes. Mēs nevaram šīs pieredzes, no šīm pieredzēm mēs nevaram nevienu izglābt. Bet mēs varam tā kā tās ciešanas mainīt. Mēs varam sēžot pie šī, tiksim, mirstošā cilvēka gultas, mēs varam, jā, gan viņam palīdzēt, varbūt kaut kā uztvert to, vai arī paši saprast, ja, ka mēs joprojām esam Dieva rokās, joprojām mēs esam šajā lielajā stāstā, lielajā plānā, saucam, kā mēs to gribam, ka tas viss, kas notiek, vai no vienas puses varbūt tas ir kaut kas ļoti sāpīgs un traģisks, un mums tur visiem raudāt gribās, bet no otras puses tu saproti, ka jā, tajā visā ir kaut kāds arī neizskaidrojams, mīklains, prātam neaptverams, kaut kāds vektors, kas ir tāds mīlestības un absolūtas labestības pilns. Un lūk šo kaut kā spēt. Un tas ir tas, ko lūk mēs varam viens otram piedāvāt. Bet kā tu pareizi arī saki, bieži vien tikai katrs pats izejot cauri tai pieredzei, mēs spējam viņu ieraudzīt, atpazīt un zināt, kā šajā brīdī rīkoties. Jā, absolūti. Un tajā pat laikā mums tomēr arī cilvēkiem, kuri nav izgājuši cauri kaut kam savā dzīvē, mums ir tā Kristus stāsts, mums ir Jēzus dzīves stāsts. Un ar viņu identificējoties, viņā kaut kā iemiesojoties, tu vari, es domāju, iegūt daudz ko tādu, kam varbūt tev pašam vēl nav nācies iet cauri. Un tāpēc jau arī šī, es domāju, baznīcas laika uzdevums kontemplēt par Kristus dzīvi, par tām izvēlēm, kurām viņš iet cauri, un kontemplēt arī, protams, par savu dzīvi un tām izvēlēm, kurām mums jāiet cauri. Nu jā, bet es tikai vēlreiz pasvītrošu, jūs sacījāt, un tas varētu tikt īstenībā izvērsts, bet varbūt tiešām nav šī vakara īstais temats par to, ko nozīmē, ka mēs esam Dieva rokās. Un te ir tā mistērija. Es pats atzīstu godīgi, varu publiski atzīt, ka es esmu savā teoloģiskajā izpratnē gājis cauri dažādiem posmiem šai ziņā. Tāpēc, ka šī lielā mistērija, protams, ir tā, kas mūs visus uzrunā dažādās dzīves situācijās dažādi. Un jā, es esmu arī nācis pie atziņas, ka es nevienmēr varu izskaidrot un spēt vārdos izteikt notiekošā kaut kādu jēgu. Un droši vien, ka man to arī nevajag darīt, tad, kad Linnāns, piemēram, piemina, ka ir kāds, kurš ir ļoti lielās ciešanās, man tas droši vien būtu pēdējais, ko man vajadzētu arī sēdēt blakus un tagad skaidrot, zini, tas ar tevi notiek tāpēc, ja. Bet tomēr es paturu, tiešām paturu iekšēji pats priekš sevis to sajūtu, ka acim redzot, viss, kas šajā pasaulē notiek, ir kaut kādā ziņā
vajadzīgs, bet tas, ka es to varu varbūt kaut kādā brīdī iespējams pats pat pieņemt, neatbrīvo mani no tā, ka tas vēl arvien ir ļoti sāpīgi. Jo pat, ja tu, piemēram, spētu atrast kaut kādu skaidrojumu, nu un, ja, vienalga tās ir bēdas, vienalga tās ir sēras, vienalga tas ir kaut kas ļoti sarežģīts. Un tur nāk iekšā tas, ko jūs sakat, ka īstenībā mans lielākais uzdevums nav tagad uzņemties Dievu lomu un pateikt, kāpēc viss notiek tā, kā notiek. Piemēram, nu, mums, es vēlreiz atkārtošu, šobrīd droši vien nav nejausmas, kas izveidosies tā visa rezultātā, kā tieši pasauli mainīsies. Mēs varam ticēt, ka mēs esam Dieva rokās tādā ziņā, ka, nu, ja mēs vispār pieņemam, ka radītājs pasauli radīs, mums nav vispār citu variantu. Mēs saprotam, ka viss ir viņa rokās. Bet mēs nezinām, kā tas izbeigsies. Bet tas nav arī mūsu uzdevums. Bet mūsu uzdevums ir būt līdzās. Precīzi, un kamēr tu runā, man nāk prātā Jēzus līdzība par avīm un āžiem, kur viņš apraksta tās hipotētiskās situācijas, kur es biju izsalcis un izslāpis, un jūs man nedevāt ēst, vai jūs man devāt ēst, un nedevāt dzert, vai devāt dzert. Viņš nesaka, un jūs neizanalizējāt šo situāciju līdz galam, jūs nepareizi prognozējāt, ar ko tas beigsies, vai ne? Vai jūs tur pietiekami neieviesāt struktūrāls izmaiņas visā tajā. Ne, viņš runā tiešām par klātbūtni. Tu redzi cilvēku, kuram ir grūti, tu redzi viņu vajadzību, tu spēj viņu atpazīt, tu skaties, kas ir tavi resursi, kas ir tavs iespējas palīdzēt. Ja, tas ir tas, tā ir tā tiešā klātbūtne, tiešais tuvums tajā brīdī, kad tas notiek. Ja? Nu jā, un taču labi mēs runājam par kaut kādu tādu globālu to griezumu, tur pasauli un cilvēks un sabiedrību un tā, bet nu, paskatāmies katrs uz savu dzīvi. Nu, ja es esmu Dieva radīts un es esmu tāds, tad es jau turpinu būt Dieva radīts vienalga, kas manā dzīvē notiktu, kur es būtu, kāds es būtu, ko es darītu, cik man kaut kas būtu vai nekas nebūtu. Citiem vārdiem sakot, dzīve pati ir tā, kas apliecina, ka Dievs ir klātesošs, kad es esmu Dieva rokās. Es no tām rokām jau tā īsti mēs nevar tikt valkā, jo es dzīvoju. Un man ir tā ļoti dziļā tāda izjūta, ka principā dzīvot ir iespējams. Dzīvot ir iespējams, lai kāda tā dzīve būtu, vai kādi būtu tie ārējie un iekšēji apstākļi. Es dzīvoju līdz pēdējiem elpas vilcienam. Arī pirms pēdējā elpas vilciena es joprojām esmu dzīves, joprojām es esmu. Nu, es pat uzdrošinātos sacīt, ka arī pārstājot fiziski eksistēt, mēs joprojām esam Dieva rokās. Atcerieties, mēs kādā no šiem vakariem zīmējām to balto lapu, un sacījām, ka lūk, visa eksistence atrodas uz baltās lapas un nav nekā ārpus šīs baltās lapas. Un protams, tas varbūt, nu, tas nav tāds anestēzijas līdzeklis, kas mazinātu sāpes vai kā, bet tas tev palīdz mazliet relativizēt to realitāti, pieņemt varbūt vieglāk kaut ko, kas iepriekš bija nepieņemams, nesaprotams, kā vispār tas tā var būt, jo tu saproti, ka joprojām mēs atrodamies kaut kādā nu, tīklojumā, kurš mūs nes, un pēdējā konsekvencē dzīvot ir iespējams. Tāpat kā bija iespējams dzīvot, nezinu, 38. Gadā, 73. 85. Dzīvot bija iespējams, bet, protams, tas jautājums ir, kāda tā dzīve ir, un to tad mēs izvēlamies paši. Lūk, vai es tur reaģēju uz kaut kādu situāciju, vai es tur pasperu viņu malā, un tas ir tie jautājumi, vai es tikai cenšos izdzīvot, vai es tomēr izdzīvoju to dzīvi, kādu nu viņa ir šajā laikā un manas dzīves laikā. Nu jā, man liekas vienkārši tas, ka tanī brīdī, kad mēs redzam, ka nāk lielie plūdi, nāk lielās lielie viļņi, kas maina pasaules vēsturi, ko mēs darām tanī brīdī? Un viens variants ir, ka mēs tātad, tā kā tādi trusīši skatīdamies čūskai acīs sastingstam un nevaram vienlaikus novērst to skatienu un viena ziņa nāk un vēl viena un vēl viena un vēl viena un vēl viena un vēl viena. Un tad, kas notiek, ir, ka mēs
varam pārpūst pāri ar to, ka viss tagad grūst un brūk, un aizmirst, ka ir tā mana mazā operatīvā dzīve vēl vien, kur līdzās man ir pavisam konkrēti cilvēki. Un šajā līmenī īstenībā man nekas tā šobrīd nemaz līdz netraucē ar šiem cilvēkiem sakontaktēties, ja ne fiziski, tad vismaz kaut kādos citos veidos, un par viņiem nosacīt turēt rūpi, un ar viņiem kopā mēģināt saprast, kur man tālāk iet. Ar to es gribu sacīt, ka Bībelē ir arī daudzi tādi interesanti piemēri. Starp citu, man pat nāk prātā, ka tas, kur Jēzus runā par šo mazo apokalipsi, kas notika tad, kad Jeruzalem tika izpostīta, tad viņš saviem mācekļiem sacīja, jūs tur neiet tai pilsētā, respektīvi viņš aicina viņus doties laukā, un zināmā mērā tai savā mazajā lokālajā kopienā nogaidīt tos lielos procesus, kas apkārtējā pasaulē notiek. Un es domāju, ka šeit, vai piemēram tas pats stāsts par Noasu, ja, kurš, teiksim, plūdu laikā uzbūvē šo šķirstu, un tajā šķirstā ir citi noteikumi, un tajā viņš dzīvo. Es domāju, tas ir tas, kas dabiski notiek cilvēkos, un notiks vēl vairāk. Valstis noslēgsies mazliet sevī, sabiedrības noslēgsies mazliet sevī, arī ģimenes. Un tas ir normāli, un mums ir jāsaprot, ka tad, kad lielie viļņi iet pāri, ka tas ir tas, kas ir mūsu tiešā atbildība. Rūpēties par tiem cilvēkiem, kas ir mums līdzās, vēlams nedarīt to agresīvu pret citiem, jo tas nozīmēs, ka citi savukārt būs agresīvi pret mani. Mūsu šie te garīgie principi ir vēl arvien vajadzīgi un spēkā, bet jautājums ir par to, vai mēs spējam safokusēt savu uzmanību uz to, ko mēs reāli varam izdarīt. Un tos lielos procesus mēs patiešām atstājam tā ziņā, kurš vienīgais tos procesus pāredzi, tā tiks teikt, vai spēj no viņiem kaut ko labu izveidot. Jā. Nu jā, un tajā pašā laikā piekrīto tam, ko tu saki, nu neļauties tādam ātram vai tādam absolūtam dezintegrācijas procesam, kur viss sabrūk līdz kaut kādām atsevišķām nocietinātām šūniņām, kur katrs savā mājā ar ložmetēju rokās gatavs, tur nezinu, šaut tik vien, kas tuvojās, vai ne? Respektīvi atcerēties, ka mums joprojām ir kaut kādas atbildības. Jā, mums ir ģimene, mēs rūpējamies par saviem tuvākiem cilvēkiem, bet tad mums ir kaut kādas arī tādas plašākas un lielākas atbildības tajās darba vietās, kurās mēs esam, tajos amatos, kuros mēs esam, un tāpat kā rūpēties par saviem vistuvākiem cilvēkiem, mēs pagaidām esam aicināti rūpēties arī par tiem, kas mums ir uzticēti caur tiem darbiem un amatiem, kuros mēs esam, sākot ar, nezinu, top valsts vīriem un uzņēmumu vadītājiem un tā tālāk un tā joprojām. Citiem vārdiem, kas ir tāds arī, ko esmu dzirdējis ieteikums, ne jau tikai šajā krīzē, bet daudzās citās arī personiskās dzīves krīzēs, ka tām cauri mums vislabāk iznes tās struktūras, kuras jau ir izveidojušās mūsu dzīvē. Citiem vārdiem sakot, tas teiciens palikt mājās, nu, viņš šobrīd ir tāds ļoti, ļoti kā tāds uzsaukums, bet pamatā jau jebkuru krīzi tu vari izdzīvot tajā struktūrā un ar tā struktūras palīdzību, kas tavā dzīvē jau ir. Un no tā ir tā divas secinājuma, ka proti tev būtu jāuzmanās pārāk šo jau izveidojušo esošo struktūru kaut kā tur viņu pārāk sāpināt un pārāk kaut kā viņu kustināt. Viņa ir tā, kas tevi iznesīs. Un tajā pat laikā arī pārāk neskriet, nemeklēt kaut ko jaunu. Neskriet tur vai šur, tagad neveidot kaut kādas jaunas lietas, cerot, ka nu šis teiksim, spārns tagad tevi tur kaut kur aiznesīs. Bet tiešām izdzīvot to, pieķeroties un uzticoties un rūpējoties par to tajā vidē, tajā struktūrā, kas ir līdz šim tavā dzīvē vai sabiedrībā, vai kur nu, mēs katrs esam ir izveidojusies. Jā, piekrīto tev, bet vienlaikus arī skatoties to, kas reāli notiek sabiedrībā, es domāju, un tas varbūt piederās pie tiem viļņiem un pie tām kaskādēm, ka mēs atklājam lēnām pamazām, cik daudzos, ļoti daudzos gadījumos tā mazākā struktūra jau nestrādā, kur cilvēkiem ir tik sliktas attiecības, kā reizi tuvāko cilvēku starpā ģimenēs, kur viņi varbūt ir bēguši
darba holismā un visādos citādos holismos viņi ir bēguši un patiesībā izvairījušies no šo attiecību veidošanas, kopšanas un tā tālāk. Un tagad, kad nu nav kur aizskriet, Jā. Kad tu esi spiests būt mājās ar tiem, kas tev ir apkārt, tu piepieši secini, cik tas varbūt ir slikti un cik tā vide ir vēl trakāk un turbulentāk nekā varbūt tur uz ielas, vai ne? Tā, diemžēl, es domāju, arī ir viena no lūk sociālām problēmām, tas sociālais vilnis, kas tagad velsies pāri, ja, kas lēnām pamazām kļūst redzams, kā vardarbība, tā ikdienas, teiksim, vardarbība un spriedze izpaužās un pieauga. Nu jā, un tāpēc es domāju, ka tas, kas mums ir jāsaprot, ir, ka vairākas lietas. Tātad, pirmkārt, mūsu ticība saka, ka pasaule ir nevis pabeigta, bet attīstībā. Ka šī nepabeigtība ir arī daļai skaidrojums, kāpēc šobrīd ir daudzas lietas, kuras ir sāpīgas un nepatīkamas. Un kaut arī mums ir šis skaidrojums, viņas ir vēl ar vienu sāpīgas, neapšaubāmas un tā tālāk. Tātad mēs ticam, ka mēs virzamies pretī kaut kādam mērķim un piepildījumam. Mēs saprotam, ka, lai tev mērķis sasniegtu, ir nepieciešamas izmaiņas. Izmaiņas lielākoties cilvēkiem nepatīk, viņi viņam pretojās līdz pēdējai robežai, un tad, kad nu vairs nevar, tad nu kaut kas notiek. Un šeit ir tieši tas pats, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tagad, kā tu iepriekš teici, sabiedrība izdarīs korekcijas, kādas viņa nekad neizdarītu, ja šitas viss ļembasts nebūtu noticis. Līdz ar to mums ir, diemžēl, kādreiz jāpiespiež pie sienas, lai mēs kaut ko darītu. Un es domāju, ka šeit tas notiek, protams. Bet kaut arī globāli vēlreiz atkārtoši es uzskatu, ka tas viss es saprotu, ka tas viss nāks par labu. Protams, paliek tas konkrētais līmenis. Un šajā konkrētajā līmenī ir tas, ko Jēzus mums māca, proti, kā pārdzīvot šos trauksmes laiku. Un es domāju, viena neizbēgama lieta, kur dzīve mūs piespiedīs, un šis ļembasts, kā tu saki, mūs piespiedīs, mēs būsim spiesti pārvērtēt savas prioritātes, mēs būsim spiesti pārvērtēt savas līdzinējās vērtības, un mēs atklāsim, ka daudz kas no tā dzīves veida un stila, kā mēs esam dzīvojuši un kur mēs savu enerģiju esam ieguldījuši, vairs nedarbosies un vienkārši nebūs iespējams. Un mēs būsim spiesti, ja gribat izdzīvošanas nolūkos atklāt tās vērtības un tās prioritātes dzīves vienkāršākās lietās, ģimenē, tuvākajās attiecībās, vienkāršākās norisēs. Mēs būsim spiesti pārfokusēt savu uzmanību un attiecīgi arī savu enerģiju investēt cita veida nodarbēs un cita veida aktivitātēs nekā līdz šim. Jo citādi mēs neizdzīvosim. Ja? Jā, es gan domāju, ka redz, es esmu pesimists. Godīgi sakot, es patiešām domāju, ka šobrīd ir tā Ēģiptes mocības situācija. Un tas nozīmē to, ka tā civilizācija tiek vesta cauri lielai gaļas mašīnai. Un man ir prognoze, ka es skatījos kāds komentāros, arī pieminēja mākslīgo intelektu un tā tālāk. Un es domāju, man ir prognoze tāda, ka diemžēl tas viss aizies vēl tajā virzienā, ka lai šo visu apturētu, būs milzīga tāda tendence lietas kontrolēt, lietas regulēt, uztaisīt vēl lielāku tādu ciešo struktūru. Ja, brīvības daudzas tiks pazaudētas, jā. No daudzām brīvībām jā. Mēs atkāpsimies labprātīgi. Jā, jā. Un mēs redzēsim vēl to, ko Jāņa atklāsmes grāmata apraksta. Jo kāpēc Jāņa atklāsmes grāmata vienmēr patīk cilvēkiem tādos krīzes brīžos? Tāpēc, ka viņa apraksta schēmu. Visticamāk jau, ka tas autors, kas viņu rakstīja, vairāk vai mazāk rakstīja par sava laikmeta lietām, proti par kristiešu vajāšanām un tā tālāk. Un mēģināja kaut kādā slēptā formātā, izmantojot, tur, zini,
stāstus par briesmoņiem un lāčiem un tā tālāk, ja ne, bet nu, kaut kādiem zvēriem, kas tur kāp no jūras laukā, runāt reāli par politiskiem jautājumiem, par ko draudēja nāvesots un tā tālāk. Viņš runā par savu laikmetu sava laikmeta drāmām un kaut kādām schēmām, kam sabiedrība iziet cauri, kamēr viņa atkal nonāk kaut kādā iedzīgākā punktā. Un viņš saka, nu, ka tas ir tas, kā pasaule virzās pretī jaunajai Jeruzalemē, ko Linnēts raksturo. Bet es domāju, ka iemesls, kādēļ cilvēkiem ir patikts lasīt šo grāmatu vien visos lielajos pārmaiņu laikos un varbūt īstenībā katrā laikmetā, ir tas, ka mēs esam redzējuši, kā tas pie mums piepildās. Un Jānis Lasmas grāmata tieši to mums saka, ka cilvēki sadūrušies ar problēmām, viņi nevienmēr pieņem uzreiz ļoti saprātīgus, līdzsvarotus, dziedinošus lēmumus. Viņi vispirms vēl pamatnās to visu sakomplicēt vēl vairāk. Ja? Vēl īstenībā uz tā rēķina vēl kāds mēģinās iedzīvoties uz visu šīs krīzes rēķina, vēl kāds mēģinās savas politiskās ambīcijas izbīdīt, kaut kādu labāku tur, tiksim, varas kontroli uztaisīt un tā tālāk. Un tikai vēl tad, kad to mēs atpazīsim, ka tas nav pareizi un ka īstenībā tas nav risinājums, tad var būt dzimis kaut kas jauns. Un es pat sacītu vēl vairāk, ka mūsu skatītāji visticamāk uzzinās, ka grūtie laiki pienākuši tajā brīdī, kad šie vakari vairs nenotiks. Jo mēs būsim kaut kur katrs mēģinājuši atrast patvērumu un tikt galā ar savām grūtībām un saviem izaicinājumiem. Kamēr notiek šie ieraksti, kamēr mēs vēl te spējam smaidīt un diskutēt, viss ir kārtībā, ja? Valstī viss ir kārtībā. Tad, kad šeit vairs neviena nebūs un jūs meklēsiet, kur tad ir kāds ieraksts un pat nebūs neviena paskaidrojuma vairāk, ka šādu ierakstu vairs nav, tad visticamāk grūtie laiki būs atnākuši arī līdz mums. Bet vai ir kādi jautājumi? Man ir tā, ka mans internets nespēja sekot līdzi tam, ko mēs šeit daram. Pārēdi turpinās, bet es savukārt viņu nevaru uztvert. Tā ir daļa no apokalipses. Internets ir mūsu glābiņš, un vienlaikus, ja viņam kaut kas vēl notiks, tad mēs vispār būsim apjukuši. Saudzēsim savu internetu. Jā, nedarīsim pāri savam internetu. Pāri. Bet es teiktu tikai tik daudz vēlreiz, ka jā, cilvēki, es domāju, arī cik es redzēju, tik tiešām dalījās ar šo sajūtu kādā veidā, kas varbūt ir tas jautājums, nu, kādā veidā vēl kaut kas, vēl varbūt kaut kādas papildus idejas, kā mēs tīri personiskā līmenī, bet varbūt ne tikai, arī kā draudze, arī kā cilvēku kopiena, kā mēs varam tikt pāri šiem posmam no garīgā viedokļa. Kas ir tie praktiskie kaut kādi ierosinājumi? Tas ir tas, kas cilvēks vēl ar vienu ļoti, ļoti interesē, jo ir labi zināt, ka mēs virzamies pretī labai lietai, ja? Bet tad, kad sāp un tad, kad viss grūst, ko darīt? Es atsauktu šeit uz Linnārda sacīto un tā vietā, lai dotu vai mēģinātu dot abstraktus padomus, kā mums tagad šo laiku pārdzīvot, lai gan esmu pamanījies jau kaut kur to darīt, es domāju, vislabākais būtu pajautāt konkrētam cilvēkam, kā tev iet, kā es varu būt tev palīdzošs. Vienkārši, ja mēs zinām kādu cilvēku, kas mums ienāk prātā, kuram varētu šis laiks būt grūtāks nekā mums pašam, sazvanīties ar viņu, sakontaktēties ar viņu un ļoti konkrētā veidā pajautāt, kā es varu tev palīdzēt. Un tas cilvēks pateiks, kā viņam var palīdzēt. Un tādā veidā cerēt, ka varbūt man kāds piezvanīs un jums kāds piezvanīs un kāds mums piezvanīs un teiks, nu, kā es varu tev palīdzēt. Nu, bet ja es tev sacītu, ka, piemēram, es esmu pārstresojies, man ir sajūta, ka visa mana dzīve grūst, man atsūtīja cedeli, ka man atlaidīs no darba, man ir pilnīgs jautājums, ko man tālāk darīt, man ir sajūta, ka man tūlīt nebūs ko ēst. Palīdz man. Jā, un tajā brīdī es ar tevi runāšu. Jo tajā brīdī, kā tu vismaz šobrīd viņu apraksti, man atsūtīja cedeli, ka mani atlaidīs no darba, man ir sajūta, ka man nebūs ko ēst, bet šobrīd tev vēl ir darbs, šobrīd tev vēl ir ko ēst,
un šobrīd mēs varam parunāt par tavām bailēm un bažām, un es varu tev uzklausīt. Tajā brīdī, kad tev nebūs ko ēst, un es tev piezvanīšu un jautāšu, kā tev iet, un tu teiksi, es neesmu divas dienas ēdis, un ja man būs ko ēst, tad varbūt es tev aizvadīšu kaut ko paēst. Varbūt. tas tāds mūsu iekšējais jociņš, bet es domāju, tas būtu tas pareizais veids, respektīvi, ka mēs dzirdam, ko cilvēks saka šajā brīdī un reaģējam uz to, kas viņam šajā brīdī. Tas, ko es no tevis dzirdu savukārt, ir, ka faktiski tu gribi teikt, ja es pareizi saprotu, ka ir jāiet soli pa soli. Jā. Respektīvi, tieši tā, mēs nevaram atrisināt to, kas vēl tikai būs. Mēs varam rēķināties ar to, kas šobrīd ir. Jo tas jautājums bija, kā mēs varam tikt pāri, bet tas, kam ir jātiek pāri, tas ir pietiekami liels. Un droši vien tam pāri var tikt apmēram nu, tā, kā nezinu, būvē tiltu, ka tas notiek ļoti lēnām, vai tu dabūti iekšā kaut kādu pirmo balstu, tev ir jānokāp tur lejā. Tev ir tas balsts kaut kā tur jānostieprina, tev ir jāsaprot, kā tas viss turēsies kopā. Un tas nav tā kā, nu, es kaut kā pārvedu tam pāri, vai tagad es pārvēju kaut kādu, nezinu, dēvu, un tad kaut kā tur pārtepinu pāri, bet tas ir tāds ļoti, nu, tas ir process, kas ir saistīts ar to nokāpšanu tam, kam tu gribi tikt pāri. Un tad es atceros, kad bija pirmā svētdiena, kad nenotika dievkalpojumi šeit Utera draudzē, un nebija vēl nekāda Zoom sanāksums, nekāda ierakstīta svētbrīža, es te atnācu pus 11. Un tad bija tāds tad ļoti dīvaini sajūta, bija tāda saulaina diena, un bija pilnīgs klusums. Bija tāds absolūts tukšums. Lai gan svētbrīdi mēs jau bijām ierakstījuši. Mēs bet jau pirmajā svētdienā ierakstījām. Jā, pareizi, jā, pirmajā svētdienā, padošanās sajauc. Jā, jā, svētbrīd ierakstīja, kā teikt, viņš jau kaut kur tur jau gāja gaisā. Bet bija tā milzīgā tukšums sajūta, un tā sajūta bija tāda, bet arī šis tukšums, arī šis nekas, šī vientulība, šis lielais jautājums, kā tagad, kas tagad, uz kuru pusi tagad, arī tajā bija kaut kāda tāda interesanta, klātbūtne, kas man likās, jā, es te gribu pakavēties vēl šajā tukšumā. Man nevajag uzreiz kaut ko, kas man palīdz viņam tikt pāri, vai sakā varētu kaut ko tur darīt un skriet un ņemties. Un es domāju, lūk, kaut kā arī šo tukšumu, šo, ka nav vairs tā, kā bija, un ka nav zināms, kā būs. Jo to tiltu var uzbūvēt tikai tad, kad tu kāp tur lejā taistos balstus, un tad tu vienā brīdī skaties, redzi, es jau varu šķīt uz priekšu. Soli pa solītim, un es domāju, vēlreiz tas, ko šī vakara tēma par pasaules piepildījumu vai galu mums rāda, man patīk, bija tāds interesants viens stāstiņš no tās pašas ebreju tradīcijas, un tā doma bija apmēram tāda, ka vienam tam rabīnam jautā, kaut kā otrs pie viņa atbrauc un stāstīja kaut kādas dramatiskas lietas un jautāja, kas būs, nu kas būs, vai ne, to visu. Un tas rabīns atbild, viņš saka, nejautāsim, kas būs, jautāsim, ko mēs varam darīt šobrīd. Un tad tas komentētājs teica, vai ko viņš ar to grib teikt, vai viņš tagad aicina vienkārši nedomāt par nākotni un vienkārši kaut kā tā izlikties par strausiem un nonāca pie secinājuma, ka nē, ka īstenībā tā atbilde nozīmē tieši to, ka ja mēs runājam par lieliem globāliem jautājumiem, jautājumu, kas būs ar pasauli, vai kas būs ar mani šajā pasaulē, tad mēs zinām, kas būs. Būs labi. Mēs ejam pretī Dievu valstībai, mēs ejam pretī tam, ka Dievs īsteno savus plānus, un mums visiem tajā ir gan dzīviem, gan mirušiem, gan pagājušiem, gan esošiem, gan nākošiem. Cilvēkiem ir sava vieta, sava nozīme, neviens mums to nevar atņemt. Šādā nozīme mēs ejam pretī kaut kam īstenībā labam. Pat arī, ja mums ir, piemēram, tas ir neatkarīgi no COVID-19, ja mums ir mūsu dzīvē eksistencē jābeidz, tas ir ļoti sāpīgs un nepatīkams mirklis. Arī tas ir daļa no tā, lai mēs varētu iet tā, lai mēs varētu sasniegt to piepildījumu. Ja?
Un viņš saka, mēs zinām, kas būs. Bet mūsu jautājums ir šis solīt pa solītiem. Kā dzīvot šobrīd? Un šis būs labi, varbūt ir kaut kas ļoti mazs vēl, bet viņš vienmēr ir. Mm-hmm. Tas tāpat kā tā Jēzus līdzība par debesu valstību, kas ir līdzīga zinieku graudiņam, ka tā sēkla varbūt ļoti maza, bet viņa vienmēr ir. Mm-hmm. Pat ja tu viņu varbūt neredz, viņa ir. Šis būs labi, vienmēr pastāv. Jā, jā, un tieši tā. Un es domāju, ka no citas skatu punkta, tas, ko Kaspar, tu teici, es domāju, ļoti no svara. Man patīk tā doma, proti, ka tu vari pajautāt otram, un pats šis jautājums, pati šī klātbūtne, kura varbūt nav ar gatavām atbildēm, kur es zinu, kas tev ir jādara, lai tu tagad izdzīvotu, ja? Neviens neko bieži vien te nevar pateikt iepriekš, ja? Kas būs pēc gada vai diviem. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir šīta klātbūtne. Un šeit, man liekas, ļoti no svara, ka tā ticība var palīdzēt mums saprast, ka varbūt jautājums ir tāds, vai šis ir pasaules gals, kam mēs tagad esam sākuši iet cauri, un es atbildētu, ka izskatās, ka vēl ļoti tālu no tā, ka pasaule būtu tāda, kādai viņai ir jābūt. Es teiktu, draugi, katra diena ir pasaules gals. Iepriekšējās pasaules. Tieši tā. Jā. Bet tas nozīmē tikai to, ka mums nevajag būt tādiem fatālistiem, bet tajā pašā laikā turēsimies kopā. Un tas ir tas, ko mēs mēģinām arī šeit caur šīm pārraidēm, caur tiem pašiem mūsu pasākumiem šeit mūsu draudzes tajā virtuālajā talpā, ko mēs esam izveidojuši. Lieliski saprotot, ka tas nav iepriekšējās pasaules tāds aizstājējs, kur mēs viens dienas laikā pēkšņi esam radījuši citu pasauli, un nu viss atkal ir kārtībā. Nē, jo kā Linets pareizi sacīja, vēl ir jāturpinās nokāpšanas procesam, un mums ir jānonāk līdz tam, ka mēs pasakam, mēs nezinām. Mēs nezinām, ar ko tas tehniski beigsies, vai kā tas viss ies, kam tas viss ies cauri. Mums ir ticība. Mēs zinām, kas ir telos, kas ir mērķis. Mēs zinām, būs labi, bet kā, kam mēs iesim cauri, to mēs nezinām. Un tieši to atzīstot, mēs varam nonākt pie viena tāda punkta, kurā mēs saprotam, jā, nu, soli pa soli, diena pa dienai. Un mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir nenodarīt otram cilvēkam nevajadzīgas sāpes, nesākt vienam otru vainot, nesākt ļaut, ja tas ir iespējams, neļauties tam, ka mēs vienkārši to frustrāciju, kas mūsos ir par lieliem neskaidriem jautājumiem, pārvēršam par agresiju viens pret otru, kas diemžēl ir problēma. Un tā vietā saprast, ka mūsu lielais jautājums šobrīd ir tieši tāds, vai mēs te garīgajā nozīmē tad esam kaut ko piedzīvojuši vai neesam, un vai mēs gribam likt lietā to, ko mēs zinām un spējam, vai nē. Un tā ir mūsu atbildība. Jautājums ir, ko mēs darām šobrīd. Jā. Un mums nav jāglābi pasauli, bet mums ir jābūt cilvēkiem. Varbūt nākamā nedēļa varētu būt klusā nedēļa. Tāds vārda burtiskā nozīmē tāds lielais klusums, kur mēs nevis cenšamies vēl un vēl dabūt kaut kādas vēl 17 padomas, kā mēs varētu dzīvot, kas mums būtu jādara, kas būs, kas nebūs, bet tā klusā nedēļa, kur mēs, nu, jā, kur mēs pievēršamies viens otram, kur mēs nu, varbūt mazāk kā līdz šim lietojam arī kaut kādus internetus lietas un tā, bet mēs tā kā patiešām saprotam, ka mums ir vajadzīgs kaut kāds laiks, arī vieniem pašiem, tas nav slikts laiks, mums vajadzīgs kaut kur nokāpt, kaut ko saprast, kaut ko piedzīvot, un patiesībā jā, klusā nedēļa kā tāds nokāpšanas laiks, kura galā tu kaut ko atkal jau sāc ieraudzīt. Un jā, varbūt nākamā nedēļa tiešām varētu būt klusā nedēļa. Daram tā, un tātad nākamā nedēļa mēs nebūsim šeit tiešraidē un arī ierakstā, ne tāpēc, ka būtu iestājies pasaules gals, bet tāpēc, ka būs iestājusies klusā nedēļa, kurā mēs esam aicināti vairāk pievērsties iekšējām pārdomām un nemēģināt aizpildīt visu iespējamo internetu ēteru ar savām pārdomām un savām gudrībām. Mēs varētu arī varbūt šajā brīdī šo sarunu arī noslēgt ar īsu